Šodien darbu atkal var atsākt tirdzniecības vietas, kur kvadratūra nepārsniec 7000 kvadrātmetru. Tas nozīmē, ka durvis atkal var vēt arī dažādi lietoto apģērbu veikali. Pie dažiem no tiem šodien veidojās pat visai iespaidīgas cilvēku rindas. Gribu uz tām pumpulām beidzot tikt. Nav jau pat bērniem, ko vilk kājās, visas kurpes beigtas caurus. Nē, man caur internetu nepatīk sūtīt. Kaut kā sarežģīti. Ilgi jāgaida vēl. Jā, kamēr atnāk. Un vēl ne tas izmērs, pēc tam jāsūta atpakaļ, baigās problēmas. Pumpalās ieiet uzreiz nopērt. Jā, lētāk naudīgi. RTV ziņas novēroja, ka pie cita mazlietotu apģērbu veikala Valmierā šodien ārā stāvēja pensionāri jaunieši, kā arī topošās māmiņas. Pircēji saka, vajadzība ir daudz un dažādas. Man palaks saplīs. Lēja caur palagu. Nav nekāda vaina, bet tiem cilvēkiem jau visa gaida gana. Un arī pa māju var dzīvot un jauniešiem tiem trakāk. Vienkārši lietas vajadzīgas ir. Ikdienišķas, parastas un lētas varbūt arī. Veikalu tīkla RDA direktore Eva Vidovska RTV ziņām pastāstīja. Atvērt veikalus uzņēmums gatavojās teju pēc katras valdības sēdes. Visus šos 4 mēnešus Vidovska saņēmusi cilvēku neskaitāmus zvanus ar lūgumiem palīdzēt. To, kā bērni ir palikusi vienās botiņās augstā ziemas salā, kad dzimdiņi nav, kad ir ļoti, ļoti dārgi iepirkties jauno preču veikalos, kad cilvēki nevar atļauties sūtīšanas izdevumus. Bija arī stāsti, kur kādiem no mūsu klientiem ir aizgājuši tuvinieki, un lai apbedītu nepieciešams apģērbs, arī lūdzu šo te palīdzību. Nu, tiešām bija ļoti, ļoti skaudri. Tāpat visai iespaidīgas rindas šodien veidojas pie veikaliem, kur par zemāku cenu iespējams iegādāties apģērbu un dažādas mājsaimniecības preces. Šeit cilvēki pārsvarā iegādājas preces bērniem. Bērns tomēr aug un ir nepieciešams tās drēbes. Kā ar iepirkšanos internetā? Grūti nopirkt, jo tāpēc, ka ir ka neatbilst izmērs vai pa mazu vai pa lielu tā sūtīšana šurp turp. Līdz ar to bērnam ir jāgaida uz to. Nu, tāpēc arī, kamēr iespēja vienkārši nāk un ņem visu, ko var kaut te labāk pa lielu nekā pa mazu vai vispār nav. Lai tiktu veikalā, rindā jāstāv aptuveni pusstundu. Laiku cilvēki īsteni varoties telefonos, jo rindas kustība ir visai gausa, bet tie, kuri veikalu pamet, gandarīti par iespēju beidzot iepirkties klātienē. Bērni ir izauguši, vienkārši nav, un tagad skola vēl atsākās, vispār nav vēl ar ko vilkt, tad drausmīgi. Rindas ir drausmīgas, jā. Bērni drēbas vairāk. Maziem un pašiem kādas maikas un viss. Šobrīd jau nekur nevarēja nopirkt tās drēbes. Durvis apmeklētājiem šodien vēra arī kāds neliels mazlietot apģērbu veikaliņš Valmierā. Tā īpašniece stāsta sajūta kā svētku dienā. Atnācām logus, nomazgājām un grīdas un sakārtojām un tāds, nu, tāds prieks īstenībā, jo nu, cik var sēdēt mājās, nu, gribas kaut ko darīt un darboties un satikties ar cilvēkiem atkal. Ziemas preces veikaliņā tā arī neizlika. Arī ar tirdzniecību internetā saimniece nenodarbojās. Pacietīgi gaidīja, kad atkal varēs visas preces pārdot klātienē. Es uzklausu jebkuram tantukam dzīves stāstu, zinu visas viņa bēdas un kaitas un pacietīgi uzklausu, jo dažam tam cilvēkam īsti nav, kur arī to visu to savu sāpu izteikt, ja viņš ir vientuļš. No šodienas drīkst rīkot arī gada tirgus, kuros piedalās ne vairāk par 20 tirgotājiem. Ikvienai tirdzniecības vietai jāievēro drošas tirdzniecības principi. Noteikts cilvēku skaits veikalā 25 kvadrātmetri katrai personai, vienvirziena plūsma un citas prasības. Tikmēr tirdzniecības centros izvietotos veikalos iepirkties klātienē aizvien nevarēs. Tāpat veikalos vairs nebūs iespējams izņemt internetā iepriekš pasūtītās preces. Lauri Jansone, Mārtiņš Balka, RTV.